Lasījums no 2. Pētera vēstules 3. Nodaļas. Bet mēs gaidām pēc viņa apsolījuma jaunas debesis un jaunu zemi, kur taisnība mājo. Tādēļ, mīļie, to gaidīdami, centieties, ka viņš jūs atrod ar mieru sirdī, neaptraipītus un nevainojamus, un uzskatiet mūsu kunga pacietību kā glābšanai dotu. Kā arī mūsu mīļais brālis Pāvils jums ir rakstījis pēc viņam dotās gudrības. Tā viņš runā par visām šīm lietām, visās vēstulēs, kurās gan ir kas grūti saprotams, ko nemācītie un nenostiprinātie ļaudis sagroza, tāpat kā citus rakstus sev par pazušanu. Tad nu jūs, mīļie, to zinādami, sargieties, ka maldu līdzi aizrauti, nezaudējiet savu stipro pamatu, bet audziet mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristu žēlstībā un atziņā. Viņam lai ir gods tagad un līdz mūžības dienai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Vienmēr tādos krīzes brīžos ir svarīgi atrast labu pamatu sev zem kājām. To var sacīt gan par atsevišķu indivīdu dzīvi, gan kādreiz arī par baznīcas kopējo dzīvi. Jo tad, kad mēs apzināmies, uz kādiem pamatiem mēs balstam un ceļam savu izpratni un ticību, tas vienmēr palīdz mums diskusijās ar citiem cilvēkiem, bet, protams, arī mums pašiem. Mēs iegūstam, zināmu, iekšēju mieru un pārliecību. Mēs zinām, kas mēs esam, kam mēs piederam. Un šajā vakarā es aicinu jūs aizdomāties par vienu, manuprāt, ļoti nozīmīgu tēmu. Proti, jūs droši vien visi to zināt, ka savā laikā Mārtiņš Luters, kura vārdā arī šī baznīca, šī draudze ir nosaukta, viņš izvirzīja tādu domu, ka labākais pamats, uz kura mēs varam celt un veidot gan baznīcu, gan savu ticības dzīvi, ir svētie raksti, Bībele, kurā mēs sastopam senākās un tieši tāpēc arī uzticamākās liecības par Kristu. Gan pirms, gan pēc viņa dzīves, tur mēs atrodam šo avotu, kur mēs saskaramies ar kaut ko vēl neatšķaidīti tīru, ja tā drīkst teikt. Luteram Bībele bija praktiski viss. Tajā pats Dievs sevi atklāja, viņš mēdz sacīt. Šis teksts ir Dieva vārds. Nu, varētu sacīt Dieva vēstule mums cilvēkiem. Jo cauri dažādiem autoriem un tematiem no rakstu vārdiem pie mums plūst paša Dieva gars. Lasot šo tekstu, mēs sastopamies ar to citādo domāšanu un citādo uztveri, kas nāk no debes Tēva. Šajos vārdos atklājas Dieva domas, Dieva griba, Dieva sirds. Un tāpēc salīdzinājumā ar šo avotu un pamatu visi pārējie ir uzskatāmi par nepilnīgiem un relatīviem. Jo ne jau mūsu cilvēcīgā gudrība, nedz arī kādu sapulču vai koncilu lēmumu, bet vienīgi paša Dieva sacītais izšķir to, kas ir patiesība. Luters, kā jūs zināt, bija universitātes pasniedzējs. Viņa specialitāte bija vecās derības pētniecība. Un savu reformāciju viņš aizsāka, piestiprinot pie ziņojuma dēļa aicinājumu uz publisku diskusiju. Un droši vien mūsdienās viņš būtu uzrakstījis kādu publisku rakstu vai ielicis kādu ierakstu sociālos tīklos, jo viņa interese bija rosināt sarunu par to, kas notiek viņa laika baznīcā, par tās aktuāliem jautājumiem. Un viņa galvenais arguments vai ierocis, ja tā drīkst sacīt, bija tieši tas, ko viņš bija izlasījis, piedzīvojis, sapratis šai savā darbā ar svētiem rakstiem. Ar Bībeles tekstiem.
Toreiz tas bija tāds īpašs laiks, jo pēc ilgāka pārtraukuma baznīcas vēsturē Bībeli cilvēki mācījās atkal no jauna lasīt. Nevis lietot jau gatavu atziņu pamatošanai, izvelkot atbilstošos citātus, parādot vajadzīgajā gaismā kādus tekstus, bet pirmo reizi Bībele atkal tika lasīta. Jo neilgi pirms Lutera, renesanses domātāja iespaidā, bija pazīstams šis aicinājums doties atpakaļ pie avotiem. Un rezultātā kādi entuziasti ar lielu iedvesmu ņēmās no jauna tulkot Bībeli no pirmavotiem, no senajām valodām, nevis izmanto tik ierasto un pierasto vulgātas vai tātad latīņu tulkojumu. Luters studēja Bībeles tekstus ar labākajām sava laikmeta metodēm. Un stāvēdams uz tā pamata, ko viņš toreiz atklāja, viņš spēja izmainīt sava laikmeta domāšanu ļoti daudzos jautājumos. Turpat iznāca tāds dīvains paradoks, ka tas, kas jau no sākuma ir sacīts, rakstīts šajos pašos senākajos tekstos, pēc kādiem gadu simtiņiem izrādās, ka tad, kad, piemēram, tāds Luters palīdz cilvēkiem tos ieraudzīt mazliet citā šķautnē, tas sāk likties kaut kas pilnīgi jauns, pilnīgi nekur nedzirdēts. Taču Luters zināja, ka kristietības autentiskākais avots ir tieši šie teksti, kas satur šo sākotnējo liecību. Un viss vēlākais ir uzskatāms par komentāriem, kuri varbūt vairāk vai mazāk precīzi, bet nekad nav patiesības pirmavots. Kamēr Luters bija dzīvs, viņš bija ļoti ievērojama autoritāte. Viņš spēja neskaidros jautājumus, kādus starp citu Bībeles tekstā ir nemazums, izšķirt ar sava sprieduma palīdzību. Ja kāds nezināja, kā tad īstenībā būtu labāk skaidrot, jautāja šim teologam, kas bija sevi apliecinājis kā labu Bībeles pratēju. Ja Luters uzskata, ka raksti ir jālas vai jāsaprot šādi, tad daudz bija gataviet līdz. Protams, ne jau visi. Jau Lutera laikā un it īpaši pēc tam teologu un mācītāju vidū parādījās ļoti liela dažādība. Jo Bībele, kā jūs zināt, ir vesela bibliotēka. 69 ļoti dažādas grāmatas. Tāpēc nav brīnums, ka visi cilvēki to neizlasa gluži vienādi. Parādījās atšķirības, novirzieni arī jaunajā reformētajā kristietībā. Lieta kļuva vēl sarežģītāka pēc Lutera nāves. Kam tad tagad pieder pēdējais spriedums, lai izšķirtu, kurš no Bībeles skaidrojumiem ir īstais? Un lai novērstu haosu, Mārtiņš Hemnits, viens no izcilākajiem sava laika teologiem, palīdzēja tapt vairākiem dokumentiem, kas ir sakopoti grāmatā, ko mēs šodien saucam par vienprātības grāmatu. Tās ir luterāņu ticības apliecības, kuru sastāvā ietilpst gan tieši ar šādu mērķi rakstīti, teksti, gan arī daži no Lutera darbiem, kuriem likās izšķiroša nozīme tā laika domstarpība risināšanā. Piemēram, tur citi starpā ir mazais un lielais katehisms. Es jūs šovakar apgrūtinu ar visām šīm detaļām vieniem aslu dēļ. Tas, ko mēs redzam šajos sakopotajos tekstos, kuri mēģināja noturēt to pieredzi, kas Luteram toreiz bija, ko viņš bija piedzīvojis, un centās apliecināt. Tas, ko mēs redzam šajos tekstos, tie ir unikāli ar to, ka tie tiešā veidā apliecina, ka paši arī ir atkarīgi no svēto rakstu liecības. Tie ir orientieri, tie ir kāda karte, kas ļauj mums neapmaldīties tajā lielajā tekstu dažādībā, bet karte jau tikai tad ir vērtīga un tikai tik tālu ir vērtīga, cik tā apraksta patiešām realitāti. Tad lūk, vienīgais un galvenais autoritātes avots
baznīcā ir un paliek Bībele. Tam praktiski visi kristieši varētu piekrist, un luterāņi jo īpaši. Bet ko īsti tas nozīmē? Uz to es aicinu jūs šovakar aizdomāties. Jo, redziet, arī Lutera laikā jau Bībele netika kaut kā noliegta vai neturēta cieņā. Tā atradās toreizējās katoļu baznīcas teoloģijā pavisam īpašā vietā, kā centrāls, galvenais atklāsmes avots. Vārdos viss bija kārtībā. Bet vai tas nozīmē, ka viss ar to bija pateikts un nokārtots? Atbilde ir nē. Jo Lutera piemērs rādīja, ka Bībele līdzīgi pašai pasaulē, kurā mēs dzīvojam, ir kaut kas tāds, kur mēs varam atklāt aizvien kaut ko, ko neesam līdz tam dzirdējuši, pazinuši un pamanījuši. Piemēram, visi bija lasījuši apustuļu Pāvila vēstules. Bet tas bija Luters, kurš pēkšņi sadzirdēja tajās kādu mazliet citu niansu. Un pēkšņi piedzīvoja, ka reiz ieraudzīja šo citu šķautni, viņš nespēja to vairs neredzēt, arī daudzos citos tekstos. Izrādās, tas atver ne tikai Pāvila, bet visu pārējo Bībeles tekstu dziļāko jēgu. Starp citu, vai tad mēs katrs nepazīstam šādu pieredzi? Kad mēs esam kaut ko lasījuši, mums tas ir licies svarīgi, vērtīgi, mums ir licies, ka mēs esam sapratuši galveno domu, bet paiet laiks, un lasot to pašu tekstu vēlreiz, mēs pēkšņi pamanām jaunas nianses. Mēs sākam nojaust citus līmeņus. Varbūt pēkšņi izrādās, ka mēs sākam just, ka autors to, ko līdz šim mēs uztvērām absolūti nopietni, varbūt viņš to īstenībā saka mazliet ironiski, un tas piešķir šim visam pavisam citas intonācijas. Redziet, to nozīmē turēt Bībeli cieņā. Nevis viņu lietot, lai jau gatavas atziņas pamatot, bet to patiešām lasīt. Un nevis tā virspusēji un viegli, bet ar pienācīgu rūpību. Tieši pieļaujot to domu, ka tā var būt, ka es esmu palaidis kaut ko garām. Es ļauju nepieciešamības gadījumā tekstam pašam koriģēt man izpratni. Pat tad, ja es pie šīs savas izpratnes esmu ļoti ilgu laiku pieturējies un pieradis. Luters radīja veselu apvērsumu lasīdams Bībeli. Šo jauno noskaņu, to skatu punktu, caur kuru viņš bija ieraudzījis evaņģēliju, tad arī apraksta visi tālākie mūsu baznīcas ticības dokumenti. Bet tas nenozīmē, ka šie papildus teksti varētu aizstāt mums to, ka mēs lasam Bībeli katru reizi no jauna. Un tas nozīmē, ka tie, šīs mūsu ticības apliecības, satur vienīgi liecību par to, ko savā laikā cilvēki ir piedzīvojuši, sapratuši, lasot Bībeli. Bet tieši tas ir avots, kas vienīgais ir tas, no kā mēs varam smelt. Un tagad mēs nonākam līdz galvenam. Līdz ar to lielais jautājums ir, kā mums Bībeli lasīt. Ikdienas līmenī, protams, pietiek ar to, ka es varu vakarā izlasīt vienu vai vairākas nodaļas no evaņģēlijiem vai kādu citu rakstu vietu. Kaut ko no tā es satveršu, un tas pavisam noteikti nāks par labu manai dvēselē. Taču atbildīgam teologam un mācītājam, arī patiesībā jebkuram atbildīgam kristīgam cilvēkam, tomēr būtu pienākums censties lasīt tik godīgi un tik labi un tik dziļi, cik vien mēs to šobrīd spējam. Jo, kā to liecina pats Bībeles teksts šodienas lasījumā, tajā ir dažas vietas, kuras var viegli sagrozīt, ja pietrūks zināšanu un prasmi. Pētera vēstulē mēs lasam, uzskatiet mūsu kunga pacietību
kā glābšanai dot. Kā jau arī mūsu mīļais brālis Pāvils jums ir rakstījis pēc viņam dotās gudrības. Tā viņš runā par šīm lietām visās vēstulēs, kurās ir gan kas grūti saprotams, ko nemācītie un nenostiprinātie ļaudis sagroza, tāpat kā citus rakstus, sev par pazušanu. Tad nu jūs, mīļie, to zinādami sargieties, ka maldu līdz aizraut jūs nepazaudējiet savu stipro pamatu. Redziet, ir labi pateikt, ka Bībele ir manas ticības pamatā. Bet, lai tie nebūtu tikai vārdi, mums jāņem vērā, ka pati šī Bībele, kā jūs nu pat dzirdējāt, mūs brīdina no pārlieku vieglprātīgas un vieglas attieksmes par to. Es vēlreiz gribu uzsvērt, tas nenozīmē, ka mēs nedrīkstētu jebkurā brīdī sākt un mēģināt saprast. Runa ir par to, ka vienmēr mums jāuzmanās, vai mēs esam līdz galam šo tekstu satvēruši. Un šis ir iemesls, kādēļ teologi pēdējos gadsimtos ir ļoti daudz strādājuši. Tieši mēģinot atsaukties šim Lutera lielajam aicinājumam, nu patiešām lasīt šo tekstu. Nevis kaut kā pieņemt, ka mēs jau zinām, kas tas ir, bet lasīt uz tiem noteikumiem, ko mēs pašā tekstā varam atrast. Lasīt nevis tāpēc, ka mēs jau visu zinām un mums vajag piemeklēt citātus, bet tāpēc, ka varbūt mēs daudz ko vēl nezinām. Bībele ir jāstudē, ir jālieto vēsturiskās un citas pētniecības metodes, ja tu gribi mūsu laikmetā būt godīgs pret to. Tu nevari sacīt, Bībele ir mana galvenā autoritāte, bet tā nopietni viņu studēt un pētīt un likt iekšā tajā visu savu gudrību. Nē, nu to es negribu, jo es jau zinu, kas tur ir sacīts. Šis teksts ir jālasa balstoties, kā jau teicu, uz pašu tekstu, un jālasa kritiski, jā nevis pret tekstu kritiski, kā dažkārt mēs maldīgi to pieņemam, bet kritiski pret mūsu pieņēmumiem par to, ko šis teksts nozīmē. To nozīmē šī kritiskā pētniecība. Kā tu zini, ka tu lasi to, kas tur ir, nevis ielasi tur iekšā to, ko tu gribi tur redzēt? Un tieši tāds ir bijis teoloģijas un studiju mērķis universitātēs kopš Lutera laikiem, patiesībā jau pirms tam, bet kopš viņa pavisam noteikti. Un tāpēc es jums to stāstu, ka redziet šodienas pasaulē, kur mēs tā dzirdam, kā kaut kur citās zemēs un vietās notiek kādi pārmaiņu procesi un baznīcas uzdrošinās pārvērtēt kaut kādas savas līdzinējās nostādnes, Es gribētu, ka mēs esam ļoti uzmanīgi. Tas nerodas tāpēc, ka kāds Bībele būtu atmetis vai viņu nelasītu. Bet tie, kas lasa kāreiz Bībele maksimāli godīgi pret pašu tekstu, visas pārējās autoritātes noliekot uz brīdi malā un kritiski novērtējot savus pieņēmumus, tie nonāk pie atziņām, kas ir ne mazāk satricinošas par tām, pie kurām savā laikā nonāca Luters. Jo iespējams, ka virkne mūsu pieņēmumu nav bibliski, šī vārda īstajā nozīmē. Jā, virspusēji skatoties, viss ir kārtībā, bet ja tu iedziļinies niansēs, tā sākotnējā skaidrība aizstāta tiek ar daudz niansētāku skatu. Kā pret to attiekties? Mēģināt vienkārši to visu atmest, ai, labāk neiesim tajā iekšā, ka mēs neapmaldamies. Jeb taisnotrādi, patiešām uzticēties Bībelē kā uzticamam avotam un ņemt nopietni to, ko mēs tajā esam ieraudzījuši un atklājuši. Man šķiet, ka mūsu šī vakara fragments no Pētera vēstules var mums visiem noderēt, kā šāds būtisks atgādinājums, ka tieši tad, kad mēs paliekam uzticīgi Bībelē, ja mēs lietojam visas mūsu rīcībā esošās zināšanas, lai to saprastu, tieši tad mēs esam izpildījuši to, ko Luters savā laikā sacīja. Mums nav labāka avota. Uz tā mēs balstamies un stāvam.
Varbūt mēs esam ietulkojuši šajā tekstā savus priekšstats par pasauli un sabiedrību, kādu šajā tekstā nemaz nav. Un pētnieki norāda uz šādiem gadījumiem. Un tas nav tāpēc, ka viņi savu cilvēcīgo prātu nolikt pāri par Bībeli, bet taisa notrādi viņi mācās visus cilvēku spriedumus, arī augsti stāvošu cilvēku spriedumus, nolikt zem šīs autoritātes. Piemēram, ja izrādītos, ka rūpīgāk lasot, Pāvils nemaz neaizliedz sievietēm kalpot draudzē, tad mums tas būtu jāatzīst. Pat tad, ja mēs gadusimtiem esam pieraduši darīt un domāt citādi. Es nesaku, ka mums ir ātras atbildes. Es tikai devu vienu piemēru. Šo jautājumu nevar izšķirt, pieņemot lēmumu, bet lasot un strīdoties par pašu tekstu. Kamēr mēs saprotam, ko tad Pāvils īstenībā gribēja teikt. Ko no tā visi mēs varam paņemt līdzi, ir tas, ka raksti ir mūsu pamats, uz tā mēs stāvam, bet tas nenozīmē, ka mums ir jāatsakās no veselā saprāta, no vēstures zināšanām, no tā, ka mēs atbildīgi lasam tekstus. Tas viss ir jālieto, ja mēs gribam būt atbildīgi Kristus mācekļi. Un vienmēr jāatceras, ka ticība nav formulas, bet pieredze. Un tāpēc, piemēram, lūkšana vai laiks, kurā es esmu pievērsts mīlošajai Dieva klātbūtnei, ir nemazāk nepieciešams kā studiju un zināšanu uzkrāšanas laiks. Kā Pēters te rakstīja, mēs šobrīd gaidām uz jauno pasauli, uz nākotnes pasauli, kur valdīs patiesība un taisnīgums. Bet pagaidām mēs esam ceļā. Pagaidām mēs saprotam vēl tikai pa daļai. Taču šajā ceļā mēs neesam atstāti vieni. Mums ir šis apbrīnojamais avots, kuru mēs varam studēt un vēlreiz studēt. Un mēs atklāsim, ka tajā ir gan stabilitāte, gan arī tik ļoti nepieciešamā izaugsme un izaicinājums. Ka Dievs ir gudri visu iekārtojis. Lasot šo tekstu, mēs tiekam solīt pa solītim virzīt uz priekšu. Tad, kad mēs kaut ko jaunu esam sapratuši, vajadzīgs laiks, lai mēs to pārstrādātu, lai pie tā pierastu, lai to saprastu. Un tad, kad tas ir kļuvis pašsaprotams, mēs atkal lasam un pēkšņi atkal ieraugam kaut ko, ko līdz tam nebijām spējīgi redzēt. Teksts ir viens, bet gudrības slāņi ir daudz. Tas ir ne tikai pamats, uz kura kaut kas ir ceļams. Tas ir arī materiāls, no kura mēs ceļam un veidojam. Gan sevi, gan baznīcu, gan valsti, gan savu laikmetu un šo pasauli.